Active panela interaktīvo ekrānu var pielietot kā tāfeli. Vienīgi no baltās vai krīta tāfeles tas atšķiras ar to, ka stundas laikā uzzīmēto ir iespējams saglabāt. Šī iespēja ļauj to nosūtīt skolēniem vai arī tās saturu izmantot atkārtoti. Lai piekļūtu tāfelei, jāatver vienotā izvēlne un jāizvēlas iespēja interaktīvā tāfela. Atvers tāfeles programmatūra, kurai kreisajā pusē ir rīklodziņš. Rīklodziņā ir iespējams izvēlēties anotācijas rīkus kā pildspalvu vai marķieri, dzēšgumiju un dažādas matemātikas rīkus. Atverot izvēlni, parādīsies iespēja tāfeles ekrānu saglabāt, eksportēt kā PDF vai arī atvērt kādu jau iepriekš saglabātu tāfeles failu. Šeit atradīsiet arī iespēju mainīt rīklodziņu novietojumu, ja ērtāk, ka tas atrodas tāfeles otrā pusē, spiežot uz rīkjoslas novietojumus. Lai tāfeli aizvērtu, izvēlnē spiežams aizvērt vai arī X loga apakšpusē.